Barikāžu laika līderis, viens no politiskajiem vadītājiem mūsu sabiedrībā tolaik, Latvijas Tautas fronts priekšsēdētājs Dainis Īvāns, un viņš piebiedrojas mums sarunai. Labdien! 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 Paldies, ka atnācāt šodien! Barikāžu laiks, bez barikāžu laika nebūtu arī simtgads, droši vien tādā veidā, kā mēs to svinam šodien. Nu, protams, jo barikāžu laikā izšķīrās mūsu liktenis, un man liekas, ka mūsu tauta toreiz pierādīja, ka tā ir gatava. Pat tādos apstākļos, ka tā nav savu bruņoto spēku, kā mums ir tagad, kur var mūs aizstāvēt un sabiedrot, mēs esam gatavi ar kailām rokām un ar savu garspēku cīnīties pret, par brīvību. Jā. Jo faktiski visa mūsu vēsture jau ir bijusi cīņa par brīvību, un šodien simtgadē jāsaka, tā ir bijusi uzvaram vainagota. Man šeit mēs tieši pirms tiešais te mazliet parunājam to, ka nu, augsts vējš šodien pūš tā, un tajā pašā laikā, man liekas, salīdzinot, vai nu, cilvēks kā jūs, kas tam visam līdz kaulam ir gājis cauri, vai tās lietas vispār, nu tā var, nu, teiksim, šodien mēs sakam vējš, mums tas liekas, o, nu, nelielas neatrības, un tas, kas bija toreiz. Nu jā, man jau vispār šajā dienā, kad es redzu tos laimīgos cilvēkus, man bija grūti atnākt pie jums, jo spraucoties cauri kaļķu ielai, nemitīgi, kad cilvēks man apturē, man tā likās, varbūt, ka viss aizgājis, bet apsveica un novēlē laimes Latvijai. Un tad mani pārņem paceļoties tāds acs. Var pārvietoties, ka laika mašīnā pirms 30 gadiem, ka mēs esam nu, ieguvuši kaut ko pilnīgi neiedomājumu, kaut ko fantastisku, jo toreiz taču te bija aplenkts cietoksnis. Te apkārt mums varēja uzbrukt tanki, te jebkuru brīdi varēja izsēsties desants, lidoja te pat virs Rīgas jumtiem visādi militāri helikopteri, un cilvēki šajā salā, nejot to salu, viņi bija gatavi nu, ziedot pilnīgi visu, jo ja tajā reizē mēs to nebūtu izlēmuši, un ja tajā reizē mēs nebūtu pretojušies, es domāju, ka mēs šo simtgadu noteikti nebūtu piedzīvojuši. Un tāda iespēja laikam toreiz nevarēja pieļaut, ka mēs padomātu, pakasītais pakauši un teikt, labāk nē, labāk pagulēsim un pabaidīsimies. Uz visa fona mēs tur stādām valdības, nevaram sastādīt un tā tālāk. Kāds ir jūsu skats uz priekšu, uz nākamajiem Latvijas simts? Nu, tas, ko es šodien sajūtu, ir skaidrs, ka viss būs kārtībā, viss attīstīsies, un, protams, ka galvenais mums ir saglabāt visu to labo, ko mēs esam panākuši, nemēģināt kaut kādīgi to vai nu sagraut vai apšaubīt, un, protams, mainīties un labot arī savas kļūdas, jo dzimšanas dienās jau arī cilvēkiem, kad ir jubilēji, nu, pieminēt to labo, nepiemin tos grēciņus, bez kuriem katrs cilvēks nav iespējams. Tāpēc man viens cilvēks arī te pat uz Merķeļielas sastapdams tā ilgi cieši turēja roku un teica, kaut nākošā simtgada svētki būtu tāda paša kā šie. Tātad tas ir kaut ko vērts. Kā jums pašam šķiet, vai tā paudze, kas īsti to neatceras un nav tam gājusi cauri, vai mēs esam nonākuši līdz tam, ka viņi tomēr arī prot novērtēt to brīvību un to, ka tā ir nu, faktiski liela dāvana, kas mums ir dota šodien? Par to ir atbildīgs mūsu skolas vecāki. Muzeji, arī šobrīd strādāju muzejā vēstures pētnieki, jo tas tomēr ir viens no svarīgākajiem priekšstiem, vienā svarīgākajām disciplīnām – iemācīt savus pamatus un pierādīt, ka šo valsti mēs esam nopelnījuši, ka to mums nekas nav dāvinājis un nekas mums to nevar atņemt. Ivan, kungs, jūs teicāt, nācāt arī pa Verķeļu ielu. Kāda ir jūsu svētku programma līdz šim bijusi un ko jūs vēl darīsiet šodien? Nu, man ir vairākas intervijas bijis šodien un es biju arī Rozes Stiebras lieliskās animācijas filmas, pirmizrādē par Saules meitiņu, kas ir nodakt un atkal atgūt atpakaļ. Un es te redzu mūsu gaismas pilti, pat zaigojot saulē, kaut kā ļoti sasaucas ar to, ka mēs atgūvām arī beigās gaismas pilti šajā atmodā. Un vakarā man būs jāpiedalās laikam mūsu centrālajā svētku sarīkojumā pie brīvības pieminekļa, kad skanēs dziesmas un arī mums dažiem no Latvijas veidotājiem, no daudzajiem Latvijas veidotājiem būs atļauts teikt kādu vārdu tautai. Ivan kungs, liels paldies par jūsu ieguldīto darbu Latvijas neatkarības atjaunošanā un turpmāk, lai šodien labs vakars un labs svinēšana. Paldies! Paldies! Paldies. Turamies!